Ko darīt tālāk? Turpināt mācības augstskolā vai mēģināt iekārtoties kādā darbā? Šis ir viens no šobrīd aktuālajiem jautājumiem vidusskolu absolventiem. Man tā liekas, ka tālāk ejot darbu, kur labi pelna, nav iespējams dabūt bez augstākās izglītības. Aizvadīties brīvdienās Jelgavas tehnoloģiju vidusskolā signalizācijas skan vairāk nekā 10 stundas, bet reakcijas nav. Jums tas liekas normāli? Protams, nē. Vēl jau vairāk, ka tā jauna iestāde. Priekš kam jāuzstāda signalizācija, ja no tā nav nekādas jēgas? Karstie un sausie laikapstākļi veicina vēl straujāko egļu astoņu zobumu izgraužu savairošanos. Tas radīja ietekmi arī uz meža saimniecības nozari. Protams, tās cenas vairs nav, kā tas bija gadu divus atpakaļ, ja, bet teiksim, meža īpašnieks, ja ir labi cirstājuši, ļoti labi var nopelnīt. RTV ziņas 7. Jūs uzmanībai, labvakar skatītāji, klāt arī jauna darba nedēļa un notikumi studijā Oskars Brasliņš. Līgoņu Jāņu svētku brīvdienas aizvadītas. Esam atgriežušies ierastajā ikdienas ritmā, taču operatīvajiem dienestiem svētki kā ierasts aizritēja darbīgi. Arī šogad neiztika bez ceļu satiksmes negadījumiem un citām nelaimēm, kur operatīvajiem dienestiem bija jāsteidz palīgā. Informāciju par to apkopoja Nikija Krivāne. Lai arī bijis mazākā pērni, tomēr arī šajā gadā daļa līgotāju atļāvās braukt reibumā. Līgo vakarā un Jāņu dienā kopumā aizturēti 42 autovadītāji, kas pie stūris sēdušies alkohola reibumā. Savukārt par negadījumu skaitu valsts policijā informē, ka šajās divās dienās valstī kopumā reģistrēti 158 negadījumi. Tajos 49 personas ir cietušas, viena gājusi bojām. Ja salīdzina statistikas datus ar iepriekšējo gadu, tad visi šie skaitļi ir nedaudz mazāki, bet joprojām viņi ir diezgan biedējoši. Ir gan reģistrētie negadījumi notikuši mazāk, gan arī aizturētie dzērāju šoferi ir mazāk. Iepriekšējā gadā tie bija divās dienās uz Līgo un Jāņu svētkiem bija 60 autovadītāji. Šogad tie ir kopā 42 no šiem 42, tātad 26 ir atradušies jau krietni virs pusotras promilles reibuma pakāpē. Līdz ar to par šiem gadījumiem ir paredzēta krimināla atbildība. Arī neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestā apliecina, ka svētki nav aizritējuši bez traumām, kas gūtas arī alkohola reibumā. Lielākoties negadījumi saistīti ar neapdomīgu rīcību ar uguni un pie ūdens tilpēm. Tragiski ir bijis arī situācija uz ūdeņiem no mūsu ieskata. Esam saņēmuši 3 izsaukumus divos gadījumos. Ir arī glābēji cilvēkus līkušos meklējuši. Un tātad mediķiem vien atliek vairs tikai konstatēt cilvēku nāvi pēc slīkšanas. Un vienā citā izsaukumā, trešajā izsaukumā savukārt esam vēl reanimējuši cilvēku, bet smagā stāvoklī esam izglābuši reanimācijas nogādājuši slimnīcā, bet smagā stāvoklī. Bijuši arī gadījumi, kad mediķu palīdzība bija nepieciešama cilvēkiem aizrijoties ar ēdienu. Savukārt valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestā informē, ka šajās divās Līgo un Jāņu dienaktīs saņemti 185 izsaukumi. 76 no tiem bija uz ugunsgrēku dzēšanu, 6 no tiem bija meža ugunsgrēki, savukārt 37 izsaukumi bija glābšanas darbi un vēl 72 izsaukumi bija maldinājumi. Līdz ar to tie maldinājumi arī ir tādi, kas saņemti Jāņu vakarā, kur cilvēkiem šķiet, ka ir izcēlējis ugunsgrēks, viņi redz šīs liesmas atblāzmas, bet patiesībā tur ir tiek dedzināts ugunskurs un nav nepieciešama ugunsdzēsēja palīdzība. Tādi bija 27 izsaukumi. Traģiski svētki aizvadīti sociālās aprūpes centrā Rīgā, izceļoties ugunsgrēkam 4 stāvēkas vienā no istabām. Tajā tika atrasts viens bojā gājis cilvēks. Nikija Krivāne, RTV. Savukārt depozīta punktos svētku izskaņā sasniegts līdz šim lielākais vienā dienā nodoto iepakojumu skaits. Iedzīvotāji atgriezuši teju 2 miljonus iepakojumu, kas ir par 34% vairāk nekā pēc svētku dienā pērn. Turklāt tas ir lielākais vienā dienā nodoto iepakojumu skaits depozīta sistēmas darbības laikā. Depozīta sistēmas operators novērojis, ka vairums iedzīvotāju ņēma vērā ieteikumus un nesteidzās tukšo taru nodot Jāņu dienas rītā. Turklāt lielāko
apjoms centās nodot vietās, kur uzstādīti jaudīgāki termāti. Vienlaikus tirgotāju asociācija pauda, ka mazie tirgotāji nespēja tikt galā ar nodotajiem depozītu iepakojumiem. Turklāt mazajos veikalos ir grūtības nodrošināt higiēnas prasības, jo pārdevējam ir jāpārdod preces un vienlaikus jāpieņem tukšās pudeles. Par higiēnas prasību pasliktināšanos saistībā ar depozītu iepakojumu nodošanu mazajās tirdzniecības vietās satraucas arī pārtikas un veterinārais dienests. Pārbaudēs konstatējot insektus, arī smakas, kas rodas, jo saulēcīgi netiek izvests iepakojums. Tikmēr valsts vides dienests nesaredz iespēju ieviest būtiskas izmaiņas tirdzniecības zāļu platības prasībās, kā to pieprasa tirgotājus pārstāvošās organizācijas. Dienestā norāda, ja tiktu realizēts scenārijs, ka obligāta depozīta iepakojuma pieņemšana būtu jānodrošina vien tiem veikaliem, kuru kvadratūra ir lielāka par 200 kvadrātmetriem, esošo 60 kvadrātmetru vietā iespēja iedzīvotājiem nodot iepakojumu sistēmā samazinātos par 50%. Bet lielai daļai jauniešu šīs vasaras sākums iezīmējas ar izlaidumu laiku. Cik šajā gadā būs vidusskolas absolventu, Izglītības un zinātnes ministrijai datu vēl nav. Tikmēr absolventu dienas kārtībā šobrīd ir jautājums ne tikai par to, cik sekmīgi ir pabeigta skola, bet arī vai turpināt mācības augstskolā. Kas ietekmē jauniešu izvēli studēt, skaidro Devās kolēģe Emīlija Anspoka. Kā liecina centrālās statistikas pārvaldes dati, pagājušā gadā augstskolās un koledžās mācības turpināja 64% vidusskolas absolventu, un pēc vidusskolas beigšanas 30% mācības neturpināja. Arī RTV uzrunātajiem šī gada absolventiem domas par nākotnes plāniem dalās. Man tā liekas, ka tālāk ejot darbu, kur labi pelna, nav iespējams dabūt bez augstākās izglītības. Tādēļ mans plāns ir turpināt mācīties kādā augstskolā. Es domāju nedaudz izmēģināt savas prasmes darba tirgu. Kā man vecāks stāstīja, cerīgākais ir vai iegūt kaut kādu izglītību, arī specializēties kaut kur. Paldies jums! Daudzi jaunieši atzina, ka saņem atbalstu no vecākiem gan morāli, gan finansiāli. Ogres pirmās vidusskolas 12. Klases skolotāja uzskata, ka tas arī ir viens no svarīgākajiem faktoriem, lai pēc vidusskolas absolvēšanas jaunieši turpinātu studēt. Tik sarežģītos apstākļos, kādos šie jaunieši ieguva izglītību, un gan pandēmija, gan jaunā skolu programma noteikti nebūtu iespējama bez vecāku atbalsta. Vecāki draugi tātad ir ārkārtīgi svarīgs faktors, lai audzēkņi turpinātu mācības, lai sekmīgi turpinātu mācības. Savukārt Baltijas starptautiskā ekonomikas politikas studiju centra dati par 2021. Gadu liecina, ka teju pusi, jeb 47% absolventu, plānoja studijas apvienot ar darbu jau pirmajā studiju gadā. Tāpat arī Latvijas studentu apvienības pārstāve RTV atklāja, ka viens no būtiskākajiem iemesliem, kāpēc jaunieši pēc vidusskolas beigšanas izvēlas strādāt, nevis studēt, ir studiju maksa. Šobrīd Latvijā mums studē vairāk nekā 75 tūkstoši studējošo, un vairāk nekā puse no viņiem studē par saviem līdzekļiem. Tas nozīmē, ka ir lielāka iespējamība, ka studējošiem, kurš iestājas augstskolā, viņam ir jāmaksā par savām studijām, un tam viņam ir nepieciešami tie papildus līdzekļi. Tomēr, kā uzsver pedagogi, ja studenti sāk strādāt paralēli studijām, ir liela iespēja, ka vēlme mācīties pazudīs. Varbūt nobīstās. Varbūt iestājoties kādā no augstskolām, saprotot, ka varbūt tas nav īsti tas, kas mani interesē, un uzsākot darba gaitas un sākot saņemt ienākumus patstāvīgus, tur varbūt tā motivācija zūd. Latvijas studentu apvienības pārstāve uzskata, ka viens no šīs problēmas risinājumiem varētu būt nodrošināt augstākās izglītības pieejamību ikvienam. Attīstot šo te mērķēto sociālo atbalstu, piemēram, sociālās budžeta vietas un sociālās stipendijas, ir iespējams nodrošināt šo te būtiski augstāku izglītības pieejamību, kas atļaut studēt ikvienam, kurš to vēlas. Tāpat gan Latvijas studentu apvienības pārstāve, gan absolventu vecāki atzina, ka vēl viena iespēja, kā motivēt jauniešu turpināt studēt, būtu vairāk stāstīt jau vidusskolā, cik svarīga ir augstākā izglītība un kāda tā ir nozīme darba tirgu. Domāju, ka varbūt arī skolās vairāk tiešām ir jānāk tādiem profesionāļiem un jārunā varbūt tiem lielākiem darba devējiem, jārunā ar vidusskolniekiem, ko viņi sagaida un kādus darbiniekus viņi vēlās redzēt, ar kādām zināšanām, ar kādām prasmēm.
Jo iespējams, ka bērni nemaz varbūt neapzinās, ka tas bakalaura diploms ir viens no priekšnosacījumiem, lai tu varētu pieteikties konkrētās profesijās strādāt. Emīlija Anspaka, Kristaps Dravinieks, RTV. Daudzus jelgavniekus Līgo naktī pārsteidza spalks, monotons un ilgstošs troksnis. Tā izrādījās Jelgavas tehnoloģiju vidusskolas signalizācija, kas bez pārtraukuma darbojusies vairāk nekā 10 stundas. Kāpēc tā, skaidroja RTV žurnāliste Sandra Leitāne. Divus gadus ilgusī rekonstrukcija ir beigusies. 16. jūnijā Jelgavas tehnoloģiju vidusskola tika nodota eksploatācijā, bet jau pēc nedēļas apkaimes iedzīvotāji piedzīvoja negaidītu pārsteigumu. Šādas Līgo dziesmas meju ceļu un apkaimes iedzīvotājiem Jelgavā bija jāklausās visu Līgo nakti, un lai gan pienācis jau Jāņu dienas pusdienas laiks, nekas nav mainījies. Uzrunāti iedzīvotāji, kuri gan diezgan saprotami iemeslu dēļ pēc gada īsākās naktas nevēlējās būt kadrā, RTV norādīja, ka spalgā, bet monotonā skaņa īpaši pēc svētkiem esot ļoti traucējoši. Vēl vairāk par nepatīkamo skaņu, kur tuvāk dzīvojošiem nācās klausīties pat vairāk nekā 10 stundas, jelgavniekus satrauc, ka uz signalizācijas ieslēgšanos neviens nereaģē. Es staigāju ar suni un tā skanēja, biju otrā pusē un domāju, ka mašīna. Tagad redzu, ka tas skolā. Un jums tas liekas normāli? Protams, nē. Vēl jau vairāk, ka tā jauna iestāde. Priekš kam jāuzstāda signalizācija, ja no tā nav nekādas jēgas, tikai nauda iekasē. Kā RTV skaidroja Jelgavas valsts pilsētas domē, skolas nodošana eksploatācijā neesot saistīta ar signalizācijas iekārtošanu un nodošanu apsardzes firmai. Tā bijusi plānota 22. jūnijā, bet dažādi iemeslu dēļ pirms svētkiem tas neesot izdarīts. Tomēr nostrādājas cilvēciskais faktors un būvnieki aizjot brīvdienās apsardzes firmai nepieslēgtie signalizācijai pieslēguši ārdurvis, serveru telpu un izeju uz jumta, līdzi paņemot arī čipus, kas nepieciešami, lai skolā iekļūtu. Tāpēc par signalizācijas ieslēgšanos neviens neesot zinājis. Viņam nevajadzēja strādāt, ja viņi būtu atslēgti. Par perimetru strādāja video novērošana tāda pati kā celtniecības gaitā visā. Ja? Viņam apkārt ir video kameras, ko celtnieki redz. Ja? Ja tur kāds laužās iekšā vai kaut ko tam līdzīgi. Ja? Tā kā iekšā neviens nelauzās, iekšā neviens negāja, bet nostrādāja iekšā serveru telpu durvi. Jāpiebilst, ka filmēšanas laikā pamanījām, ka vairākās iekštaupās mācību iestādē deg apgaismojums, bet kā skaidro Ļevčenaks, arī tas esot tikai cilvēciskais faktors. Šobrīd tiekot programēt jaunu sistēmu, kad apgaismojumu ieslēgs kustības sensors, bet arī tā nesot pabeigt. Protams, viņiem ir pateikts tiem celtniekiem, ka darbu vakarā viņš jāatslēdz tā elektrība. Ja? Nu, arī attālināt viņi to visu var izdarīt. Nu, viņš ir kaut kāds klases, kuras nebija noregulēts, nebija atslēguši. Gandrīz 5 miljonus eiro vērtos būvdarbus veica pilnsabiedrība 3A. Aktīvi skolas iekārtošanas darbi turpināšoties vēl visu vasaru. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV. Lai gan mājsaimniecību finansiālā situācija kopumā vēl ir laba, ilgstoša un strauja izmaksu kāpuma dēļ mājsaimniecību maksātspēja turpina pasliktināties. Tā teikts Latvijas Bankas jaunākajā finanšu stabilitātes pārskatā. Taču maksātnespējas riski nozīmīgi palielinās tikai nelielai daļai mājsaimniecību, jo mājsaimniecību rīcībā esošie ienākumi aug lēnāk nekā patēriņa cenas. Taču vairākumā mājsaimniecību papildu izmaksu slogu rada nozīmīgs kredītu procentu likmju pieaugums. Turklāt ilgstošs izmaksu kāpums būtiski daļai mājsaimniecību liek pārskatīt tēriņus un apgrūtina iespējas veikt uzkrājumus. Finanšu pārskatā arī teikts, ka mājsaimniecību maksātspēja kopumā ir laba un tāpēc, ka to kopējais parāda līmenis saglabājas zems un parādu maksājumu sloks ir samērā mazs. Arī mājsaimniecību maksājumu disciplīna esot laba. Savukārt koalīcijas partijas šodien pārunāja virkni jautājumu tostarp bezdarba mazināšanas iespējas valstī un atbalstu remigrantiem, arī palīdzības sniegšanu Ukrainai. Viens no apspriestajiem jautājumiem bija arī par finansiālu līdzekļu piešķiršanu Jēkabpils plūdos cietušā Daugavas dambja atjaunošanai, par ko valdībā varētu lemt jau tuvākajā laikā. Par visaugstāko varbūtību brīdienas ministru kabinets sēdē varētu tikt iekļauts jautājums saistībā ar Jēkabpils
plūdu seku faktiski novēršanu. Tie ir stipri vairāk kā 10 miljonu eiro, lai mēs preventīvi jau šobrīd Jēkabpils pašvaldību kopā ar valsti, vidas aizsardzības reģionāla attīstības ministriju un attiecīgiem ekspertiem veikt visas iespējamās darbības, lai Jēkabpils iedzīvotājiem vairāk šādas situācijas neatkārtotos. Atgādināšu, ka pirms Jāņu brīvdienām valdība atbalstīja nepilnu 900 tūkstošu eiro piešķiršanu no līdzekļiem neparedzētiem gadījumiem Jēkabpils novadam jau paveiktajiem dambja avārijas stiprināšanas darbiem un primārajiem pasākumiem plūdu seku novēršanai, kā arī par plūdos cietušo pašvaldības infrastruktūras objektu atjaunošanai pašvaldības teritorijā. 32 Latvijas novados jūnija beigās noslēgsies ārkārtējā situācija – egļu 8 zobumu izgraužu ierobežošanai. Tikmēr valsts meža dienestā uzskata, ka arī pēc tam ir jāturpina šī kaitēkļa ierobežojošie pasākumi, jo pašreizējie karstie un sausie laikapstākļi veicina vēl straujāku egļu 8 zobumu izgraužu savairošanos. Savukārt mežsaimniecības nozarē cīņa ar mizgraužiem veicina izmaksu kritumu meža strādes darbiem, tāpat sarukusi arī zaļbaļu cena. Un vairāk par sarežģīto periodu Latvijas mežsaimniecībā turpina RTV žurnāliste Laura Jansone. Gāvis Nacionālā parka teritorijā netālu no Cēsīm jau pērn egļu 8 zobumu izgrauzes radīja ievērojams postījumus vēsturiskās egļu audzēs. Valsts meža dienesta vides aizsardzības eksperts un meža patologs rāda, ka arī šovasar kaitēkļi šeit turpina strauji izplatīties. Šeit mēs varam redzēt, ka viņi ir iekšā, viņi darbojas, viņi vairojas. Un šogad salīdzinoši ar pagājušo gadu 2-3 reizes vairāk, pat 5-10 reizes vairāk vaboļu nekā bija pagājušā gadā. Šādu situāciju fiksējas Meža zinātnes institūts Silava ar feromonas lazdiem ķerot kukaiņus un veicot to uzskaiti. Eksperts skaidro, ka pavasarī, izsludinot ārkārtējo situāciju, galvenais mērķis bija vērtīgās un perspektīvās egļu audzes pasargāt no mizgraužu uzbrukuma, to apkārtnē apturot saimniecisko darbību. Lai mazāk viņus savairotas. Kā mums izdosies? Nu, varbūt daļēji izdosies. Sveķi. Un kā tik liek zāģi klāt pie koka, tas izdalās, ja, un pievilina to skaitekļus. Vasīlijs Kolačs atzīst, ka pašlaik nav iespējams pateikt, cik lielās platībās egļu mežus ārkārtējā situācijas laikā ir izdevies glābt no mizgraužu uzbrukuma. Valsts mežas dienestā mudina mežu saimniekus apsekot savus īpašumus, un ja egļu pakājē tomēr ir pamanīti tā dēvētie milti, nekavējoties sazināties ar mežzini. Diemžēl šī situācija, kāda šobrīd ir pietie milti ir, tad tas rezultējās ar kailciktiem. Un ja kailcirds ir pietiekoši liels, vismaz 0,8 hektāri platībā, tad ir iespējams lūgt meža dienestu izvietot šeit slazdas tēlā īpašumā, ja, kur tā kailcirds būs veikta. Valsts meža dienestā vērtē, ka arī pēc 30. jūnija, kad noslēgsies ārkārtējā situācija, ir nepieciešams saglabāt ierobežojumus. Kādus? Par to meža nozara speciālisti vēl lems. Tikmēr meža izsoļu sistēmas e-Silva pārstāvis RTV norāda, ka pēc ilgstoši ļoti sekmīga perioda pašlaik cīņa ar mizgraužiem ietekmē arī meža strādes nozari. Pēdējos mēnešos cenas krīt visa veida kokmateriāliem, tāpat krīt arī meža strādes darba izmaksas. Šie ierobežojumi, viņi samazina pieejamo cirsmu daudzumu tirgu. Ja, un pie mazāka daudzuma tad ir lielāka konkurence uz katru cirsmu pārdošanu, ko mēs ļoti labi izsolēm mūsu redzam. Protams, tās cenas vairs nav, kā tas bija gadu divus atpakaļ, ja, bet teiksim, meža īpašnieks, ja ir labi cirsma, viņš ļoti labi var nopelnīt uz to momentu. Vienlaikus zāģu materiāla cenas sarukušas arī tāpēc, ka mazinājušies būvniecības apjomi un nav tik liels pieprasījums pēc dēļiem un brusām. Gatis Šnikers gan vērtē, ja visi ar egļu 8 zobumu izgrauzi saistītie ierobežojumi tiks atcelti, tad tirgu ieplūtīs daudz vairāk cirsmu un kokmateriāla cena varētu krist vēl straujāk. Zaudētāji tādā gadījumā būtu arī mežu īpašnieki. Laura Jansone, Indars Krieviņš, RTV.
Vispārējo latviešu dziesmu un deju svētku 150 gadu jubileja rosinājusi Kuldīgas novada muzeja darbiniekus pārlūkot krājumu, lai redzētu, kā laiku lokos šai svētkos ir piedalījušies Kuldīgas puses ļaudis. Tā tapusi izstāde dziesma, deja, svētki, kur atspoguļota gan svētku gaisotne, gan uzstāšanās, gan atpūtas brīži. Un tematu turpina Ieva Benefelde no Skrundas televīzijas. Sieviešu koris gaisma ir viens no kolektīviem, kurš dosies uz dziesmu un deju svētkiem. Šai reizē tas ieskandina Kuldīgas novada muzeja veidoto fotogrāfiju izstādi Dziesma, deja, svētki. Tajā Kuldīgas novada dziedātāji un dejotāji atainoti dažādu gadu svētkos. 46 kadros redzams, kā mainījies laiks, iespējas nokļūt svētkos repertuārs, bet nav mainījusies mīlestību uz dziesmu un deju. Pārsvarā ņēmām talkā krājuma fotogrāfijas. Un tad cauri laikiem mēģinājām parādīt, kā tad mums ir bijuši tie svētki. Izstādes nosaukums ir dziesma, deja svētki. Tad arī to nedaudz var novērot telpās. Tad sākot ar dziesmu, kur ir vairāk koristi, deja un svētki. Kā tad mēs esam tos svētkus pavadījuši, kāds ir nedaudz aizkulisis un vispārējais. Jāteic, ka Kuldīgas puses ļaudis bija arī uz pirmajiem vispārējiem latviešu dziesmu svētkiem. Tajā piedalījās Vīgnera Ernesta vadītais Rendas vīru koris. Tik senu liecību gan muzejā nav. Vecākās fotogrāfijas ir no pagājušā gadsimta 20. 30. Gadiem. Fotostāsts iestiepjas līdz pat iepriekšējiem svētkiem 2018. Gadā, uzsverot, ka svarīgs ir arī posms starp svētkiem, kad notiek gatavošanās un tradīcijas noturēšana. Tāds tirpiņas, tā kā skrien, jo tu pats tur esi bijis, pats stāvējis virsdriģenti, kur jau... Vairs nav starp mums, tās sajūtas arī ir nedaudz atzis irreāls. Ir palikusi nedēļa, un tā nedēļa paskries tik ātri, un atkal tā jau būs tikai mums jau pagātne ar skaistām atmiņām. Šajos attēlos un izstādē noteikti ir jūtams tas, ka cilvēki ir sanākuši kopā, kopīgais darbiņš ieguldīts un rezultāts. Mani dziesmu svētki, tas ir piedzīvojums. Pirms 18 gadiem piedalījos bērnu un jauniešu dziesmu svētkos 2005. Gadā. Un tad tas likās tik milzīgs notikums, ko vispār nav iespējams aptvert, un tādēļ es ar lielu nepacietību gaidu. Paralēli izstādē būs arī radošas darbnīcas, kurās aicinās piedalīties ģimenes. Izstāde skatāma līdz 20. Augustam, bet no Kuldīgas novada šogad uz dziesmu un deju svētkiem dosies ap 600 dalībnieku, un pēc tam jau vēsturē piepulcēs savus fotostāstus. Ieva Benefelde, Lants Peršovičs, Skrundas televīzija. Paldies, ka bijāt kopā un skatījāties pēc mirkļa vēl laika prognoze, bet uzreiz pēc tam praktiski padomi un iedvesmas stāsti raidījumā mājā un sētā. Lai mierīgs vakars un uz tikšanos! Jaunas brilles? Redzi, jūties, izskaties labāk kopā ar Optikas centrs. Ieskaties optikascentrs.lv. Naktī neliels un mainīgs mākoņu daudzums, pārsvarā bez nokrišņiem, skaidra debes daudz vietu Kurzemē, vietām Latgalē veidosies migla, putīs lēns vējš un minimālā gaisa temperatūra 11-16 grādi. Dienā mākoņu daļai klās debesis un vietām vakarpusē īslaicīgi līs, iespējams pērkona negaisa, putīs dienvidu austrumu puses vējš 1-6 metri sekundē, bet negaisa laikā vējš var būt brāzmains. Maksimālā gaisa temperatūra dienas vidū 20-25 grādi. Šajā darba nedēļā Latvijā iespējams arī lietainākas dienas, kļūs par pāris grādiem vēsāks, taču laiks ar vienu saglabāsies patīkami silts. Nedēļas otrajā pusē gaisa temperatūra atkal vietām sasniegs 27 grādus. Tuvākajās naktīs gaisa temperatūra pazemināsies robežās no 13 līdz 18 grādiem, bet dienās iesils līdz 18-26 grādu atzīmēji. Jaunas brilles? Redzi, jūties, izskaties labāk kopā ar Optikas centrs. Ieskaties optikascentrs.lv.